Mašīna viss ir kārtībā, viņi turpina braukt. Ātrums ir iespaidīgs. Uz galējiem šis līkums ir tiešām sarežģīts. Paskatieties, viņam pat mēla bija izbāstā. Stūps un vēl stūpāks. Tuvojas Balcija putām. Pēc ovācijām sagaidām, jo viņi tuvojas. Jūs augstā! Viņš ir nokrāsots. Es patiesībā nespēju noticēt, kur viņi saņēma. Dabūju tos uzlaukus. Finišam ir jātiek, lai rezultāts tiktu ieskaitīts. Nu, šie gurķīši tā... Pamazā viņi jau iestūrēs finišu taisnē. Es teicu, ka šie gurķi vienkārši gribēja gurķi. Interesanti lēpa viņiem. Gurķu gurķā. Jā, marinātiem gurķīšiem. Un pēdējais kikers tajā auto izturēs. Ovācijas marināti gurķi ir šķēršojuši finiša līniju. Bet, nu, ķirbs vēl skrēlas. Ķirbi palicies tā smuki pa to... Kikarīti Red Bull aiziet uztais kaut kādu kikliku palicēt. Nu, tas ir skaidrs. Un pēc satiekās tomēr visi kopā neapēsti, netraumēti satiekas finišā. Un neskatoties uz to, kā viņiem nokrita vāks, saplīsa burka. Viņi tāpat ir ceturtie, dāmas un kungi, minūte un četri. Ar rokas ir esam šo turpinam tiega līdz Balciju putu vārtiem ar rokaņām augšā. Dalsi, jūs esat labākie! Un Balcijai arī garām tiekam! Nē, nu vispār, nu paskatieties! Ej, tu nost! Un finiši taisnē visi paciem rociņā! Pār kikarītim, regulu kikarītim, pār! Jā, super, super, super! Tik katrai mašīnai līdz galam! Jo visiem roki jāpieliek, lai tas darbu viņš jeb šī mašīna uz priekšī! Un šis nebija viņa darba pienākumos, kad viņš to rīta pamodās. Man būs tikai jāpapilnē! Bēg būs jāstumi arī. Paldies! Dārgie skatītāji, tās viesi lūdzu atbalstīt šo te trako kopu no MNT Jamaica Team, jo viņš tuvojas vienai no tīrākajai vietai šodien Talsos. Tas ir Balcija putu vārti. Oj, kā neiet ar to ātrumu, bet tas nekas mūsu palīgs teica palīgā. Viņš tik lēni piebrauc, ja mēs pielikt tādu spocīgu šausmu filmas mūziku. Taisni redzēs, ar kādu ātrumu, bet šajā taisnē galvenais noturēties taisni. Es teiktu, ka šis... Es tomēr atsaukšos vēlreiz uz šo brīnišķīgo filmu. Tiešām ļoti līdzīgs filmas scenārijs, kur Vasaras Bobs pamazām iesot finiša taisnē, un mēs visi jūtam līdzi un atbalstam, jo galvenais ir finišē, galvenais ir... Hei, ko mēs ir jāsāks? Red Bull kikarīts. Kikarīts izskatās tiešām ļoti traki. Izdosies, būs! Par atspērējais mugrējos ebas un apsveicis! Filmētājiem arī jums, dārgie skatītāji. Katras ovācijas, katras atbalsts ir ļoti svarīgs un Inters saka, viņš ir mēms. Mēmi. Viņam nav ko teikt. Un laiks pārējās ir 5,1 sekunde. Un man šķiet, ka šai komandā... Man reāli, es skatos uz to gulbi automašīnu un tā galva tā trīc, man liekas, tam gulbim ir baļu no ātruma, bet viss ir kārtībā. Gulbis ir devies jau pie Balcija putām. Pamazām iesūļo, jo gulbim, viņš ir balts, bet viņš var būt vēl baltāks šajā brīdī. Par baltu villainī. Ne, jo aizmugurē uz tā gulbi. Un redzu, kikarīts ir izdevies! Tātad bremes strādā. Sprīdīts un kārs, tavs Swan Express ir sasniedzis. Sprīdīts un kārs. Laimīgs lēkā izrādās.
strādāt abi labākie draugi.